Šodienā Georgs Redrajo galvaspilsētā Valmiera. Nu, lūk, jau 638 103, tautas nosaukums Luks. Šis tas man tur neatbilst pēc modeļa, es apzinīgi to izdarīju. Apzinīgi nav bāka nesakrīt pēc modeļa, jo jābūt šiltēm, bardaģokiem arī jābūt šiltēm, bet, nu, ir hroms virsū. Es apzinīgi no šiltēm atteicos. Vēl ir daži sīkumi, un priekšējais pāns nesakrīt pēc modeļa. Tas ir no citu 6385 modelis. Signāls man arī nesakrīt pēc modeļa, jūs oriģinālais signāls, tas ir par ārprāts. Viņi pat rokās negribas ņemt. Nu, šitādi visādi sīkumi, kas nesakrīt. Nu, nesakrīt man spīdometrs, tahometrs, jo te ir hroms, jābūt melnie. Panels nesakrīt, jābūt ar simboliem, te ir ar vārdiem. Nu, tādi mazi sīkumiņi, nu, kas netraucē, teiksim, ātrumam. Nu, šitais te arī labais pultiņš arī nesakrīt, tas no iepriekšējā modeļa. Jābūt šitādam, tā kā kreisā pusē. Nu, te tādi sīkumiņi visādi, kas nesakrīt pēc modeļiem, bet uz ātrumu tas neatiecās. Bet ne par to ies runa. Runājies par to, ka šito modeli es gribu pārdot. Modelim ir veikta 100% restaurācija. Absolūti viss ir restaurēts. Mocis ir taisīts tāliem braucieniem, nevis muzejam. Mocis ir taisīts tāliem braucieniem. Sēdies un brauc, jo te ir izdarīts viss, kas ir iespējams izdarīt. Absolūti viss. Nu, sākšu ar krāsošanu. Nu, krāsošanas procedūra te izdarīts pa pilnam, te viss ir vispirms metināts, kur ir vajadzīgs metināts, taisnots, metināts, stiprināts, strūklots, gruntēts, krāsots, nu, izdarīt pilna procedūra, krāsošanas procedūra. Krāsošana tiešām ir ļoti laba, kvalitāte ir tiešām ļoti laba. Tur tiešām ir cepuri nost. Kvalitāte tiešām ir ļoti laba. Nokrāsots ļoti labi, sarkans, melns, nu tā kā jābūt dzimtajam. Tā rati gan priekšā, gan aizmugure ir jauni, nu, teiksim, nevis rati jauni, bet hroms ir jauns, spīki jauni, barabāni ir pūlēti, jau uzstādīti 3 gultņi, bremžu kluči arī jauni uzlikti, jā, priekšā dakša štoki, ir uzstādīti 2 blīvslēgi, štoki ir taisnoti pūlēti, garmoška, teiksim, jauna, te viss ir izdarīts. Jauna garoška, jaunas luktura kronšteini, spīleni jauni arī, un uzstādīts konusa gultņi. To es obligāti uzstādīju, lai klientam galva nesāp, jo konusa gultņi tas ir ļoti stipri. Troses visas jaunas, absolūti visas jaunas, gan priekšu, gan paņemsim aizmugurē, jā, te viss ir jauna. Gādes trose arī jauna, viss provodka ir jauna, instalācija arī viss ir jauna. Nu, te man vēl uztaisīts no kreisās puses tā, ka ir dzimtajam, bet es to vairs nedaru. Es kreisā pusē vadus vairs nelairu, jo man šitais te viss nepatīk. Seves šitā te uztaisīju, bet visiem pārējiem es visu galveno bunti lieku no labās puses. Kreisā pusē man tas viss nepatīk. Nu, jā, te man ir viss uztaisīts. Konusa gultņi, jauni vadi, stikls uzstādīts. Stikls ir paštaisīts, Rīgā sūtīju. Spoguļi jauni, ķebeļi jauni, spoguļi jauni. Nu, viss, nu, šitāds te aizmugurē arī rāds. Feļas jauns, spīki jauni, viss nospīkjots, kameras riepas jaunas, bremžu kluči jauni. Nu, te reaktīva ķaga skatos ir chromēta. Tā, un pakaļ amartiņa arī ir restaurēti, viss iekšas pārkrāmēts, rāmis ir pārmetināts, pastiprināts. Tā 3 stūriši gan šī pusē, gan tajā pusē ir uzmetināts. Te var redzēt arī otrā pusē. Te arī ir pastiprināts. Tā plasmasa, jā, pakaļais dupīts, tas arī jauns, bet arī stiprināts. Te ir tāds ņērvas bleķis ir ieskļots iekšā. Jo šito konstrukciju vajag stiprināt, jo savādāk viņš lūst. Nu, te viss ir pastiprināts, viss ir izdarīts. Jā, lukturiši arī, viss ir restaurēti, viss darbojas. Tā pakaļējais spoilīts ir jauns.
Beņķis arī pāršots, viss viņš ir pāršots, viņš ir uzlabots, pastiprināts un vēl pielikt 2 cm kārta virsū. Tā kā viņš drusku tāds tā kā biezāks. Tā, nu garmuškas jaunas, ķēde jauna, zvaigzne, neatceros, man liekas lietota palika. Nu, sāna gumijas bākai, tas ir sāpes, tas ir lielas sāpes tiešām, tas ir tiešām lielas sāpes. Nu, kādas viņas ir, tādas viņas ir, un nekur viņas vairs nedabūtu. Nu, tādi viņi ir. Te neko nevar padarīt, kā ir, tā ir. Tā, klusinātāji ir čehu, rūpnieciskie. Gan klusinātāji, gan līkumi. Jā. Kāpšļīši arī jauni uzstādīti. Nu, 14. gadā man tas motis bija restaurēts. 14. gadā augustā es sāku ar viņu braukt, nobraucu 1500 kilometri. Pēc tam es viņu noliku uz glabāšanu autosalonā. Un tad 15. gadā pavasarī es vēl nobraucu 500 km, 500 vai 600, un pēc tam es viņu atkal noliku uz glabāšanu. Tā viņš man principā 2,5 gadi nostāvēja autosalonā, jā, ar muzejas glabāšanu. Jā, tā kā mocim te viss ir ļoti labi. Spidometri ir 2160. Motors ir absolūti piebraukāts. Absolūti sēdies un brauc. Te galva nesāp. Nu, klusinātajam galā. Nu, šitā te izskatās no aizmugures. Klusinātāji galiņi te ir melni. Nu, tā man it kā sagribējās. Viņi ir 2 veidi, gan hroms, gan melni. Bet man kaut kā sagribējās melni, lai tomēr drusku atšķirās. Jo tas arī neatbilst modelim, jo man jābūt hromētiem galiem. Tā, nu lūk. Tagad mēģināšu. Es varbūt kaut ko vēl aizmirsīšu. Pakaļadakša. Nu, pakaļadakša man palika vecā. Bet zarni salikti jauni. Jauna trūba, jaunas bukses, jaunas sietas, jā, un uztaisīta papildu piespiedeļošana, jā. Tur man ir saurti caurumi, ir nipelīts iekšā, jā, un molibdens ir tā riktīgi pamatīgi pa visiem galim gāja ārā, un molibdens mēri. Nu, visi uzgriežņi es mēģinu izmantot dekoratīvus. Kādam patīk, kādam nepatīk, tas man neinteresē, galvenais, ka man patīk. Jā, nu, ot šitais te viss salikts, viss pēc iespējas, kur tik ir, es izmantoju dekoratīvu uzgriežņu. Tā, nu, pedāls, kika pedāls arī hromēts atsevišķi dekoratīvais uzgrieznis. Nu, te ir sietas, arī tas filtiņš tāds hromēts. Jaunas dugas, arī priekšējās, tos es dabūju pārkrāsot, viņi melnā krāsā bija dimtie, pārkrāsot pelēcīgā krāsā. Nu, pakalējās dugas, nu, tie bija drusku uzlaboti arī, krāsots viss salikts. Un šitais te sanā atbalsts arī jauns, kronšteins ir uzlabots uz rāmiem. Viņš ir uzlabots, tā ir sapīga vieta. Es pat viņu atlocīt tagad nevaru. Tā kā gribētu varbūt drusku liņķi vairāk uztaisīt, man nesanāk pārāk stipri, viņš tur stāv. Tā, nu te reku spilveni uzstādīti. Apakšai kāja var redzēt spilveni. Arī gan abās pusēs tie spilveni. Tā, jauna provodka, jā, uzstādīta, to es stāstīju. Jauna provodka, absolūti jauna. Un tagad mēģināšu izstāstīt par motoru. Tā, karteri, cilindri un galas ir stikla strūkloti. Nu, tā kā viņi bija nostrūkloti, tā man viņš tāds ir paliek tā kā svaigs lejums. Tā, nu, diezgan pasmuki. Tā, līkumi arī jauni, jā, tā ir čehu. Tā, turpināsim tālāk. Vāki pulēti, sajuks, raidede pulēti, kā vienmēr. Kikam uzstādīti 2 blīvslēgi. Tas tur vispār bija variantiem. Karburātoram kākliņš, metaliskais ar kantiņu, filtra kaste ar kākliņu. Tur arī metaliska bukse ir iekšā un riktīgi savilkts. Karburātoram ir doksels jauns, samainīts dīzes, salikts ar mazāko caurumu dīzes.
jo dzimtas dīzes man negāja. Neklausījās man ar dzimtām dīzēm salikot ar mazākam caurumam. Nu, tā kā vismaz tagad iet. Pilna piestrāde ieplūt un izplūt lūkas. Pilna piestrāde. Pilna piestrāde ieplūt un izplūt lūkas. Tur viss ir izdarīts. Un galvas nosēdināts 1 milimetrs. Nu, moškā arī nevajadzēja, bet es tomēr nosēdināju. Trešais remonts virzuri. Čehu. Gredeni jauni. Klokiene, cilindri slīpēti 7 sotaki, bet 7 sotaki tomēr ir daudz. Es vairs neizmantoju 7 sotaki, jo 7 sotakiem motors tomēr ir paskaļš, sēž uz augsto. Tā jā, viņš iet, viss forši rāviens, viss ir, nu, smuki, iet tiešām smuki, bet, nu, uz augsto, nu, ir kā ir. Nu, uzkarsē tā kā drusku pazūtiet roliņi, bet, nu, uz augstu tomēr ir tas roliņš, bet viņš nav tik sāpīgs, tiešām nav tik sāpīgs, ne. Tā ir 638 konstrukcija un 7 sotaki, nu, it kā paredzēta rūpnīcu, bet es sāku slīpēt 4 sotaki, nu, tas motors uzvedās drusku savādāk. Drusku savādāk viņš uzvedās. Tā, klokiene ir tikai Aidedzes gals palika dzimtais, viss pārējais nomainīts, viss nomainīts. Klaņi restaurēti, siliņa klaņi, gulti samainīt, vidējās, sajūgās, sajūg capšu samainīt arī viss. Tā, kārba, motors nav dzimtais no šī motocikla. Motors pirks kā donors atsevišķi un taisīts priekš šī modeļa, jo viņš neatbilst ar šiltas numuronu. Kārba ir dzimtā palika, viņa bija ļoti laba stāvoklī, es tikai uzpucēju zobrati, nošaiboju kārbu, saliku jaunas lielas dakšiņas, jaunu stieni. Visi zobrati un kulisa palika vecā. Nu, bet tur tiešām bija, nu, ļoti laba stāvoklī, es pat, nu, neko negribēju mainīt. Nu, tikai uzpucēju peldoši zobrati, jaunas dakšiņas lielas, nu, visā iziet. Sajogu es uzliku 3/4, jo, nu, 12 voltīgs sajūgs man kaut kā, nu, tā aizdomīgi. Nu, te ir 3/4 sajūgs komplektā, jauna ķēde, mierinātais uzstādīts, viss. Slēdās gaņģini ļoti labi, tiešām ļoti labi. Akumulātora kaste arī jauna uzstādīta, absolūti jauna akumulātora kaste. Un es uzstādīju Aidedzes kontaktu aizdedzi. Jo to es izdarīju apzinīgi, tā man bija jāplānots, jo 3.8. mocis, teiksim tā, 3.8. motors, jo problēma pārsvara, nu, kur ir problēma motorus, teiksim, jo problēma ir lādēšanā, nevis kontaktos. Nu, ja ir iespēja, tad, protams, tos kontaktus, nu, varētu arī samainīt, bet es ar viņu nobrastu, saku, ka es ar viņu nobrastu 2000 km, 2000 es neko neesmu darījis šim motoram, neko. Interes pēc uzliku indikātorus, pārbaudīju leņķus, es kā uzliku 3 mm leņķi, tā viņš man arī palika 3 abos cilindros. Nekas neizmainījies, jo viss ir atkarīgi no tā, cik labi ir uzstādīti kontakti, cik taisni. Nu, galvenais, lai konģiki nešķauda. Ja konģiks nešķauda, tad var braukt un braukt, jo lādēšanā 3.8. modelim ir ļoti spēcīga. Tiešām ļoti spēcīga lādēšana. Nu, puiši te var uzstādīt no Audika, no Volkswagen, elektronisku aidedzi, jā, un spoli kaut kādu citu, jā, nu, principā to visu var izdarīt. Vai vienkārši vapi, dzimto vapi var uzstādīt, jā. No tā aidedzes atstāja dzimto. Nu, pagaidām lādēšana ir ļoti laba lādēšana. Tur cepuri nost, nu. Tā kā no 260 es nobraucu, 2160. Viņš man pat neušķaudīja. Vienreiz es pieliku ķēdi. Pa 2000 es pieliku vienreiz ķēdi. 2160. Nu, lai kur ir. Jo motocikls ir piebraukāts, viņš ir absolūti piebraukāts, sēdies, darbini un brauc. Jo tas ir braucamas motocikls, nevis muzejas eksponāts. Te viss ir izdarīts priekš braukšanas, jā. Cena šitām tiem motocikliem ir 5000 eiro, ne mazāk, ne vairāk. Nu, teikšu tā, nav lēti,
bet cena ir tomēr adekvātā. Nu, par šo cenu var nopirkt 2 lietotus šauracainos, tikpat, ka 2 lietotus, bet tā ir Java. Java tas ir ļoti dārgs motocikls. Java tas ir ļoti elitārs motocikls un ļoti dārgs. Tā kā, ja kādam ir kāda interese, mums ir par ko parunāt. Jo moči man ir 4, top jau 5, a sēžamais man ir tikai 1. Nu, man jau vairs nav, kur viņu glabāt. Nu, sēdēt viņam virsū ļoti ērti, nu, kniebiens arī pavisam savādāks nekā omītē, jo es tomēr pieturos pie omītes, jo šitais mocis iet, nu, tiešām labi iet. Tur cepure nost. Jauns akumulātors arī uzstādīts 0 pilnīgi. Jo pēc filmēšanas es viņu atkal dzīšu uz autosalonu, viņš atkal stāvēs autosalonā, jo viņš nav paredzēts man braukšanu. Man braukšana ir cits mocis. Šito es tā kā gribu nopārdot, tā kā ja kādam ir kāda interese, rakstiet, zvaniet. Es esmu viegli sasniedzams. Ar šo moci jābrauc. Tur nav ko domāt, ar viņu jābrauc un jābrauc. Nu, principā, labs motocikls, tiešām labs. Jo šitie 2000, ko es nobraucu, es biju ļoti apmierināts. Nu, kniebiens ir labs tiešām. Iet smuki. Iet smuki. Jā, riepas jaunas, viss. Nu, te viss pēc iespējas uzstādīts, viss jauns. Rītošā praktiski jauna. Ratos 3 pa 3 gultņi uzstādīti. Es pati neatceros jau kādi gultņi. Vai tiešām neatceros kādi gultņi. Tā, kas tur ir vēl? Nu, mocis ir kā mocis. Nu, tiešām labs mocis. Ja ir kāda nopietna interese, tad tiešām zvaniet. Mums būs par ko parunāt. Jo mocis ir tiešām labs. Un viņš ir braucams mocis, nevis muzejs eksponāts. Ar šo moci jābrauc. Nu, lūk. Nu, ko, mēģināsim tagad viņu iedarbināt. Nu, es tā kā atvados no jums. Ja kādam ir kāda interese, zvaniet, rakstiet. Esmu sasniedzams. Tā kā, ja kāds sagribēs, bez problēmu. 5000 eiro un šitais motociklis pieder jums. Zvaniet, rakstiet, un tagad es viņu mēģināšu iedarbināt, jo iedarbināt viņu baigi smuki ar roku, bez problēmām pilnīgi. Nu, mēģināsim viņu iedarbināt. Aizmirsu vēl pateikt, mocim ir pilna foto atskaite. Pilna. Viss restaurācijas process ir sambildēts. Katrais mezgals atsevišķi. Katrais mezgals ir atsevišķi. Tā kā ir pilns, absolūti pilna foto atskaite. Par katru mezglu atsevišķi. Gan motoram, gan ritošai, gan elektrībai. Nu, viss ir sabildēts. Tā kā tur būs tāda riktīga pamacība, ja kas. Ir pilna foto atskaite. Braucam tālāk.